pa Latviju. Šodien mēs brauksim augšā ar liftu, lai iepazītu mūsu zemi Latviju. Vai jūs zināt, bērni, ka Latvijā ir lieli meži, ka Latvijā ir jūra un ezeri? Par to jūs varat izlasīt šīs grāmatiņās. Šeit grāmatiņa stāsta gan par kalniem, kas ir Latvijā, gan par mežiem, gan par upēm, par jūru un par dzīvniekiem, kas dzīvo mūsu mežos. Vai jūs zināt, ka Latvijā ir 4 novadi? Zināt? Jā. Varbūt jūs varat nosaukt kādu? Jā. Jā. Zemgala. Jā. Zemgala. Un sakiet, kādā novadā mēs dzīvojam? Kungalē! Varbūt tās kādu no lielākajām ir pēdvaru nosaukt? Kungalē! Kāda upe mums dobelē cauri plūs? Bērzes upe! Tiemi te dzīvo? Trūķīši! Trūķīši! Bet tur arī dzīvo tāds mazs vīrīši! Sprīdītis! Sprīdītis, jā? Varbūt, ka es pa ceļam atkal satieku. Galnu. Jā, man mēģinu darbojas. Vai pietiek? Oj! Es domāju, ka būs labi. Sveiki, bērni! Sveiki! Pamanīju jūs. Jūs droši vien atnācāt ciemos? Jā. Apgūt smukas grāmatiņas par Latviju? Jā. Ko godi mēs zini šodien? Jā, Latvijai? Jā. Vienmēr nomodā pa Rīgu, vienmēr modu sargā kolu. Dienā saules pārnu zelti, naktī mēnesi sudrabo. Rīgas gaili, vara gaili, vai tev spārni nepiekūst, vai tev kāris nenosalst, sēžot torņa galiņā? Gan man visu dienu sēdēt torņa galiņā. Labāk iešu es ar bērniem, jaukā, jautrā, rotaļā. Kas? Kāju? Ja, bērni? Thank you.
Kas tev vēl jānīt patik? Zīmēt. Zīmēt ar patik, jā? Nāc, man patika zīmēt un skatīties grāmatas. Patika zīmēt joti. Kas tev patika slavā? Sirsniņas. Vēl kas? Pudniņas. Tā, ka būs sniegs,